Jums komentārs un jautājums par to, kā tas juridiski to var vērtēt. Šādas lietas var atrunāt jebkurā līgumā. Un es domāju, ka tas, kas no platformas viedokļa, kas ir svarīgi, ir, ka nu, šeit ļoti mēģinām jaunu, skaistu veidojumu pacelt gaisā. Un tas, kas ļoti traucē, ir, ja ir kaut kādas tādas astītes, un kaut kāds strīds un kaut kāds kašķis, ir tāpēc tad ir nauda, nervi un viss tā tālāk. Ja ir tā, ka aicina komentētāji, tad es domāju, vienīgais, ko var darīt, ir paredzēt līgumā, ka tas autors, ja tam līgumam tas nav 20 lapušu dokuments ar notariālu parakstu, tas var būt kaut kas diezgan kompakts. Bet galvenais, lai tas autors apliecina, ka viņš ir tiesīgs veikt šīs darbības, un ja kāda trešā persona iebilst, ka viņš par to uzņemās atbildību. Es domāju, protams, ir tā, ka, nu, ja ir tā, ka platforma objektīva apstākļa dēļ tā kā zināja, ka tas cilvēks nevarēja rakstīt, nu, tad varbūt ir drusk jāuzmanās par tādām lietām. Juridiski nav nosacījums, ka jā, autoram ir jāparakstās. Protams, varbūt anonīms raksts, jo autora ir personiskās tiesības tik minēta vai arī neminēta, vai izmantot cilvēku. Man jautājums par patiesībā jūsu pieredzi, patiesībā uz satkuru un sabiedrības līgumiem. Kā tas īsti ir? Vai mēs slēgt sadarbības līgumus, kuros patiesībā ieinteresēta tikai viena puse, otrai pusē no tām, kā mēs sacītu, nesilgts neaugsts, vai arī sadarbības līgumi ir parastām, piemēram, runājot par plašaziņas līdzekļu saturu, ja? Piemēram, tā, mēs jums atļaujam pārpublicēt, teiksim, nedēļā divus materiālus, bet tad mēs no jums arī mums ir, teiksim, mēs varam pārpublicēt tik pat daudz. Kā tas īsti praksē? Nu, es domāju, ka viss ir atkarīgs no tā, kāds ir attiecībais, kā saka, spēka samērs. Ja ir tā, ka nu, platforma tā ir, tomēr, nu, pieteikam, es domāju, tas būs spēcīgs veidojums, tāpēc, ka tur būs ļoti, ļoti daudz potenciāla lasītāja, tad man liktos, ka varētu runāt kā vienlīdzīgi ar jebkuru lielo saturu iespējams devēju. Par fizisko personu attiecībām ar dažādiem juridiskiem veidojumiem, nu, kā juristi saka, it depends. Ir citi, es domāju, žurnālisti satura veidotāji, kuri ir ļoti zinoši un no kuriem nāk tādi līguma projekti, ka redzēt, ka šī lieta ir daudzreiz veikta. Un ir citi, kuri par tādām lietām nelauž galvas un parakst īstenībā sev nelabvēlīgs līgums. Tāpēc kā. Bet, principā, es domāju, ka ir atkarīgs no tā, cik tās puses grib un ko viņas grib. Es domāju, ka parasti tie strīdi ir par naudu un par tām citām lietām mazāk. Lai gan īstenībā, protams, tā pārpublicēšanas tas spērums jau arī ir atkarīgs variants. Pēdējais, pie kā es gribēju mazliet pieskarties, ir par domēnu. Domēns ir juridiski ļoti interesants veidojums, tāpēc, ka domēns nav īsti īpašums, tāpēc, ka domēns nepieder nevienam. Domēns ir tiesības izmantot. Un viņš ir laika ziņā, šīs tiesības ir vienmēr terminētas, tāpēc, ka tam domēna turētājam ir jāmaksā par to. Mans tas ieteikums būtu nodrošināt, ka ir minimāls attālums starp domēnu turētāju un šo platformu un tās redakciju. Un tas iemesls ir tas, ka platformai tas kanāls, caur kuru tiek pie tā lasītā, ir ārkārtīgi svarīgs. Un mēs, protams, visi esam dzirdējuši par dažādiem mediju platformiem, kuriem ir bijušas nedienas ar domēniem, bet tas ir tāpēc, ka no paša sākuma nav bijusi šī ļoti, ļoti īsais solis. Vēlams, ka tas domēna turētājs ir faktiski platforma. Protams, ja ir vēlme izmantot latvieši.com un ja izdodas vienoties ar pēc oficiāliem datiem Letišķi
Par Zorgeferainu. Daugavas Managvāns. Daugavas Managvāns, jā. Bet ar šo veidojumu, tas ir tas, kā viņš ir ieviģistrēts. Ja izdodas vienoties līgumiski par to, ka tas mediju platforms varēs izmantot domēnu, tad tas ir brīnišķīgi. Bet tas jau, protams, neparedz visu iespējamos nākotnes scenārijus. Un, ja ir šāds sadarbības līgums, ka viens ir domēna turētājs, cits ir domēna izmantotājs, tad līgumiski var atrunāt visu ko. Ar un bez naudas, un kā tas notiekās, un kas notiekās, ja tiek pārtraukta šī sadarbība. Bet šeit es ieteiktu tiešām ļoti rūpīgi padomāt par to turēšanu. Ja neizdodās izveidot ļoti ciešas attiecības ar platformu un to domēnu, varbūt jāpadomā par citu domēnu. Jo domēnus atpirkt un tādā veidā izvēlēties nosaukumu, un tad meklēt domēnu parasti tas dārgais un grūtais ceļš. Ēkšķiem kaisīs ir daudz vieglāk atrast kādu brīvu, vēlamu domēnu, par nelielām naudiņām viņu nopirkt, un tad darboties. Domēni tiek administrēti atkarībā no tā saucamā augstākā līmeņa domēna, TLD, tas, kas ir pēc tā punktiņa. Ja tas ir LB, tas nozīmē, ka visi strīdi tiek risināti Latvijas tiesās. Ja tas ir COM, tad tas nozīmē, ka strīdi, ja tādi būti, par īpašumu, par tiesībām uz domēnu, ne par līgumiem un citām lietām. Viņi tiek risināti starptautiskā šķīrētiesā. Un attiecībā, ja tas ir punkts DE, tad pēc Vācijas normatīvā regulējuma punkts SE, pēc Zviedrijas un tā tālāk. Tā, un te man ir veicamo darbiņu saraksts, bet tas, protams, ir pakārtots citām lietām. Man liekas, ka ir labi, ja var izvēlēties, kas ir tas juridiskais modelis, jo tas, protams, prasīs bišķī laiku un naudu to īstenot. Ir jāvienojās ar sadarbības partneriem par satura iegāšanu un noslēgt līgumus ir tīpaši tad, ja būs reklāmas, juridiskās attiecības ar redakcijas darbiniekiem, lietošanas noteikumi būs ār un nodrošināt piekļuvi domēnam latvieši.com, ja kuram citam domēnam, kas būtu izpārtājums. Paldies, kā izturējāt! Es esmu piecīgu stāvus, jā? Bet es... Nē, tāpēc, ka man bija jautājumi, mēs šeit par Latvijas tiesību sistēmu. Internetā viņi saka, ka viņi ļoti labi dzird visu mūsu. Jā. Šeit tika vērtēts Latvijas regulējums, bet mums var joprojām nav galīgi izlēmts jautājums par to, kurā valstī tas, kas katrs no šiem elementiem būtu vislabāk reģistrējums. Es gaidā, piemēram, šeit agrāk eksistējušie diasporas mediji vai joprojām arī jaunie eksistējušie, kuri varētu būt šīs platformas dalībnieki, viņi ir reģistrēti arī citās Eiropas valstīs vai vēl joprojām Eiropas. Un kā, teiksim, varbūt mums interesē arī salīdzinošs vērtējums par tiem iegumiem riskiem, kāds būtu reģistrējot ārvalstīs. Es mēģināju tā diplomātiski pateikt, un es mēģināšu arī turpināt diplomātiski pateikt, bet ir tā, ka mums juridiskā pasaule ir ļoti neloka. Viņa tiešām ir, un es atvainojos par to, bet tas ir pats. Respektīvi, ja tu jautā Latvijas juristiem, lai viņi kaut ko izvērtē, tas nav dēļ tā, ka es neprotu Google vai neprotu citas valodas, bet es, kā Latvijā praktizējošs advokāts, es nevaru sniegt ieskatu tajā, kā tās lietas darbojās Anglijā, Vācijā, Zviedrijā, kaut kur citur. Līdz ar to, ja platforma grib, to, protams, var darīt, bet tas nozīmētu angažēt cilvēkus tajās valstīs. Tas ir ļoti nepateicīgs, tas ir ļoti nepateicīgs uzdevums, un tas ir ļoti nepatīkams pārsteigums. Parasti tiem, kas nodarbojās ar lietām un darīšanas puses, un nevar saprast, nu likuma taču ir visur. Bet likuma piemērošana ir tiešām ļoti konkrēta, viņa ir bāzēta katrā valstī. Diezgan bieži mums pie advokāta biroja atnāk un grib zināt, kur nodibināt sīvā. Vai kur pēc nodokļu režīmu nosauc 8 valstis, lūdzu izvērtējot.
Nu, to mēs mīk tā daram, ja jums ir budžets 500 eiro, nav problēma. Tātad tas, ko ir, bet ņemot vērā to ierobežojumu, ka šeit mēs mēģinām dabūt maksimālo efektu ar efektīvu budžetu, tad tas, ko mēs mēģinājam darīt, ir tas jautājumus apskatīties tādā līmenī, ka ja mums prātā ir, ka ir principā divi organizācijas modeli. Tā ir biedrība, tā ir vienkāršā sabiedrība, kurā ir analogs, jebkurā no valstīm. Tad faktiski ir diezgan, es domāju, tiem darītājiem to praktisko pusi risināt, to salīdzināt nianses. Es domāju, ka tas vienīgais veids, kā to kaut kādā finansiāli saprātīgā veidā izdarīt, ir no savas pieredzes. Ja Zuze un Aire ir darbojušies ar sabiedrībām vai ar biedrībām Vācijā, noteikti no vietvedības viedokļa tās lietas ir ļoti labi zināmas, tieši kā tas dienā funkcionē un vai tas darbojās. Bet tas, kas ir jāzina, ir, ka neatkarīgi no tā, kur tie dažādie partneri ir fiziski, kur viņi atrodas, kur viņi ir reģistrēti, viņi var piedalīties arī Latvijā dibinātā organizācijā. Viņi var gan piedalīties biedrībā, viņi var arī piedalīties sabiedrībā. Tā kā es ļoti labprāt gribētu varētu pateikt, ir tabuliņa, ček, bet vienkārši mums tāda informācija nav, un es viņu arī nevaru līdz galam jums sniegt. Un es domāju, arī attiecībā mums tā kā uz visām finansiālām pusē, kur ir no nodokļu viedokļu efektīvāk un tā. Man liekas, ka nekas cits neatliek, kā apskatīties no veselā saprāta, rakursa un izvēlēties kaut ko. Jo nav tā, ka Latvijā ir briesmīgi apdraudēta mediju vidus. Šeit, ja jūs fiziski to redakciju dibināt šeit, ir neprāts likt tiem cilvēkiem administrēt sabiedrību vai biedrību, kas reģistrē citā valstī. Es domāju, tas būtu drausmīgi apdraudēši. Bet ja redakcija atrodas, nezinu, kaut kur citur, tad droši vien liktos, ka tā sasaista ar tām vietējām valsts iestādēm un tā viss vienkāršāk. Un nozīmē startautis.com, tā kā latvieši ir .com, kurš ir tas startautiskais apvienotās nācijas, vai kas tad to vēl? Īstenībā, es teiktu, domēnu pasauli ir fascinējuši. Ir startautiska bezpējības organizācija, kas saucās ICANN. ICANN. Un tā ir starptautiska biedrība, kurā ir dalībnieki no daudzām dažādām valstīm, kuri sanāk kopā un saka, okidoki, šitā mēs administrēsim internetu. Un tas ICANN ir akreditējis 4 starptautiskās šķīrētiesas, kurās izskat strīdus par .com. Protams, tas neliec jebkuram celt prasību kādā valstī, ja ir strīdus tai valstī, kas kaut kādā veidā ir sasaistīts ar to domēnu vai ar domēnu izmantošanu. Bet tā ir fascinējoša pasaule. Bet .lv, tas ir tepat tās Raiņa bulvāri, Latvijas universitāte faktiski administrē LV domēnu. Bet strīdu risināšanas mehānismu Latvijā atsevišķi nav, tās ir tiesas. Mums Latviešu centram ir LV galva, tāpēc, ka DE Vācijā vispār nevar dabūt 3 kombinācijas, tāpēc, ir piemēram, L, strīping, KV, tāpēc kopīgi Vācijā arī nav 3 boži. Viņiem ir DE. Mums nekad nav bijuši problēmas ar to, ka mēs esam LV. Jā, mēs maksājam tos, cik tur nav daudz tā nauda, vai neko kādu domēnu pārvaldniekam, kas dabūt no naudas Latvijā. Vienīgais risks ar tiem saucamiem country code, top level domains, kas ir kādā valstī, vienīgais risks ir, ja tas ir tiešām kaut kādā valstī, kur notiekās kārtnātība. Tā kā ir diezgan daudz uzņēmēju, kuri, tāpēc, ka tas ir labskanīgi, ir izvēlējušies .ly. Tā ir Lībija. Un ir dažādas citas valsts, kur jau varētu būt kaut kāds iemesls, varbūt ir drusku piesardzība. Bet es domāju, ka mums Latviju, Bareju, nav nekāda ieročaja. Un .eu arī ir tie paši kaut kādi starptautiskie strīdu izsināšanas mehānismu. Un izmaksiņa arī nav liela atšķirība. Es domāju, ar domēnu tas ir galvenokārt, ir tā administrēšana ir diezgan vienkārši, un to var īstenot ar jebko. Galvenais ir, es domāju, tas ir par vēstuju, ko grib veikt.
Holmām ir tā labā priekšrocība, ka viņš ir geogrāfiski atrāds no visā kā. Bet jūs ziniet, ka arī ir milzuma daudz jaunie visādi domēni, kurus var apskatīties. Piemēram, manam birojam mēs izvēlējamies punkts legal. Un viņi ir ierobežoti uz dažādām industrijām vai dažādām geogrāfiskām vietām un tā tālāk. Tā kā ir pasauli ļoti plaši, vēl tālais punkts kom. Ir punkts minus, man liekas, viskas. Tas īstenībā neko nedosīmē, tā platforma ir tā biedrība, tā vieta, kur tā biedrība ir, vai tas ir. Tas ir tas, par kas ir tas svarīgas. Nu, man liekas, ka jāsāk ar to, kur ir tā redakcija, kur ir tie fiziskie cilvēki, kas tur kaut ko darīs. Varbūt viņi būs dažādās vietās, bet vismaz kaut kāds pieturs punkts ir. Un tad tas kom vai nekom vai kaut kas cits, tas ir otršķirīgs, jo to var noiet kuriens. Bez jebkādām grūtībām tieši saistē īstenot. Bet jāizvēlās ir domēns, un tā ir nosaukums nevis otrā. Labi, paldies, kad mēs pagaidām slēdzam tieši raidu, un jo mēs ejam pusdienu. Tagad ir pusdiena, pusdiena pārtraukums 45 minūtes, un tad mēs atgriežamies tieši vēdē. Jā,